being deployed to reverse. Becomes more a matter of concern and consultation for its members. It is not more fingers on the trigger that we want, and it will be one of our main purposes in the discussions to see that there aren't any. Dirbti lėlių teatras. Ir žinot, lėlių spektaklį darant, tai reikia išmokti ir per aktą skilutę išlysti, o ne kiekvienam noriu suvalgyti. Na, dabar jūs turite kas gertimiausiose jūsų planuose? Na, jis tokių reikšmingų darbų neturiu. Ne, tiesiog nežinau, kas pakvies ar nepakvies, jis kokį pasakymą. Kaut kāds pieejas no normas. Kādu jauniešu atbildību šodien? Kas ir tas, ar ko jaunieku jāreikās? Kas ir tas, ka viņam jāgatavojas? Kad viņam jāgatavojas? Now, jump into a rugged Montana with this limited time offer, but get a move on, because the train's leaving the station. Как уже установлено, человек, предпринявший попытку покушения на президента Афганистана, связан с движением Талибана. В этом году в Латвии существенно увеличилось число водителей, задержанных за рулем, в состоянии наркотического опьянения. Join Bally Total Fitness now for $19 down and $19 a month and get the Tas ir mūsu uzdevums. Es iespējas tie, kas pietiekot daudziem kompromisiem. Un man liekas, ka viņš bija labākais premjers. Izmēģini, un tu sajūtīsi atšķirību. Patiesībā tas ir ārkārtīgi liecošs skaitlis, kas nav nevienā valstī. Godīga izvēle sadaļais ir pārsīt mani rekordus. Tagad es pasakos. Tēvzemē un brīvībai LNMK. Valsts kalpos cilvēku. Ir pateicīvā kodabības pamatā ir jūras aļģu ekstrakts. Tad citi jūras aļģis ir ļoti līdzīgs cilvēku asins plazmā līdz ar to āvu un jūtu pieeja. Sēd! Padodies! Sēd! Padodies! Sēd! Thank you.
Bye.
same one for yourself. Say your names! So late night going out, looking for soft relaxation. You're in luck with that shit. Hot men looking just for fun. Think no use from Bible, acting like I do. And it's harder and harder too. Burn! Oh, nightmare! Chickens near when to the corner of eternity. Say, who you gonna call now? Say now, who you gonna call now? Well, now, who you gonna call now? Now, who you gonna call now? Tā ir zemē un brīvībai LNMK. Valsts kalpos cilvēks.